galvenais animators. Tā. Šeit ir mūsu kadrējums, un tur mūsu prezentātors lasīs mums, kas notiek filmā. Tātad mūsu filma saucās Fermeris un ciplanētieši. Klusumu! Visi sadzirdēja? Fermeris un ciplanētieši. Jā. Pirmā aina. Pirmā aina. Es izstāstīšu, kas ir pirmā aina. Tātad šeit ir māja, blakus mājā stāv fermeris, un šis ir burkānu lauks. Reiz dzīvoja fermeris. Viņš audzēja burkānus un pārdeva tirgū. Trešā aina. Trešajā ainā tātad mēs redzam fermeri istabu no iekšpuses. Šeit ir gulta, kurā guļ pats fermeris, te ir lociņš, un te karājās boksa simti pie sienas. Kādu nakti fermeris izdzirdēja dīvainu trokni. No loga atskan burkānu graušanas skaņas. Ceturtā aina. Ceturtā aina, kur ir mūsu ceturtā aina ir tāpat fermeri istabiņa. Tātad šeit ir fermeri gulta, boksa simti pie sienas un loks. Fermeris. Atkal pretīgais lācis garažmanis burkāns. Tūlīt tieši sadod pa seju. Piektā aina. Piektā aina. Aha, piektā ainā tas ir lācis pa labi, fermeris pa kreisi. Lūdzu nesajaukt. Fermeris ar lāci boksējas. Kādu brīžu skan dīvaina skaņa. Sestā aina. Sestā aina. Tur mēs redzam sestā aina. Sestā aina, jā. Tātad šeit atkal lācis pa labi, fermeris pa kreisi, lidoja šķīvītis no augšā. Fermeris ar lāci pārstāja cīnīties, jo ciplanētieši nolaiduši. Tas ir tas vecais scenārijs, tomēr. Nu labi. Tā. Septītā aina. Septītā aina. Šeit ir ciplanētieši. Fermeris un lācis ir tālumā, pavisam maziņi. Tas šis ir ciplanētieši kuģis. Ciplanētieši izkāp no kuģa. Astotā aina. Astotā ainā. Ciplanētietis ar fermeri runājas. Ciplanētieši runājas ar fermeri, kuru valodu mēs nesaprotam. Tātad es paskaidrošu. Šeit mums ir, diemžēl, trāpījies vecais scenārija variants, kurā viss vēl nav uzrakstīts. Ciplanētieši runā tādās kaut kādās jocīgās balsīs, nu parādi kā. Un mēs nevaram saprast, un fermeris arī nevar saprast. Viņš nav mācījies ciplanētiešu valodu. Devītā aina. Devītā aina. Kas ir devītajā ainā? Devītajā ainā. Šeit atkal ir tas pats ciplanētietis un tas pats fermeris. Ciplanētieši iedod austiņas un fermeris uzreiz visu saprot. Ciplanētieši runāšana joprojām dzirdama, kā nesaprotam ķerkstēšana, bet apakšā titulos var visu izlasīt. Tātad tās ir tādas austiņas, kas ir speciāli uzreiz tulko visu latviešu valodā. Desmitā aina. Desmitā aina. Šī ir desmitā aina, ja? Nē, tā ir desmitā aina. Devītā līdz desmitajā aina. Tagad mums ir desmitā vai 11? Jā, desmitā. Tagad tur man ir. Jā, pareizi. Tātad desmitajā ainā viņi runā, bet mēs jau visu saprotam. Fermeris, ko jūs te darat un kas jūs esat, ciplanētietis? Mēs nākam iekrot zem un mēs esam ciplanētieši. Fermeris, mēs jums to neļausim. Ciplanētietis, spēlām kājas sist pa bumbu. Fermeris, domā futbolu? Ciplanētietis, jā, un kurš uzvarēs, tas dabūs zemi. Fermeris, norunāts, bet mums nav ne bumbas, ne spēlētāji. Ciplanētietis, tūlīt mēs jūs duplikēsim. 11. aina. 11. aina. Tātad šķīvītim apakšā parādās tāds stars. Tas tā ievāk iekšā mūsu lāci un fermeri un izbirdina ārā. Sorry, tas bija tev jāsaka. Abi iesūtas iekšā un pēc brīža izbird 6 fermeri un 5 lāči. Tātad pilna futbola komanda. Jā. 7. aina. 12. aina. 12. aina. Šeit ir šķīvīts. Te ir tāds platāks stars un apakšā ir futbola laukums. Šķīvīts uzlaiž staru uz burkānu lauku un tās pārvērš par futbola laukumu. Un šeit
Ir 13. aina. Te ir tie daudzie fermeri, es viss tik netika uzzīmēt, tik daudz nevar sazīmēt. Skaidrs, ka viņi tur ir ļoti daudz. 6 fermeri vienlaicīgi iekliedz. Kur mani burkāni? Četrpadsmit. Tas ir futbola laukums nav šis. Ko viņi skrien cilvēciņi un lāči un fermeri un šitie citi planēties, bet tas, ka tagad tas viss notiks kustībā, tad pašlaik tas nav zīmēts. Viņi spēlē futbolu. 5. 14. 15. Tas ir galīgi vecs scenārijs. Jā, tur ko es zinu, 14. Kas tos Nu, 14. Jā. 14. 14. Tas ir citu planētiešu futbolists. Viņš skrien. Ciplanētietis. Jā, lūdzu. Ciplanētietis izraujas uz vārtiem. Tulplāns. Jā, tas ir citu planētietis, tā ir bumba. 15. Ciplanētieši iesit vārds. Lācis stāv vārtos un bumba ielido stūrī. Jā, redziet, šī ir vārds, tas ir lācis, tā ir bumba. 16. Tātad šeit atkal ir vārds, bet Ātrie ieraugi un atpakaļgaitā. Ātrie ieraugot, kā ieroču pārdevējs ir izkritis no mašīnas, padev uz atpakaļ un metīšiem pārbrauca pāri viņam. Mediķi izkāp ārā un saka ieroču pārdevējam, es jums uzdošu svarīgu jautājumu, no kā būs atkarīga jūsu dzīvība. Vai jums ir veselības apdrošināšana? Pēc tam ārsti aizbrauc bez ievainotā ieroču pārdevēja. Viņš nolēma aiziet pats ar kājām līdz slimnīcai. Tikai ir viena lieta, ka tuvākā slimnīca atradas pēc 100 kilometriem. Tad viņš nolēma iet, kad viņš atnāk un ierauga lielu uzrakstu slēgts. Ieroču pārdevējs pasauc taksi un aizbrauc atpakaļ uz veikalu. Un viņš skatās uz glaznu ar trusīti un lamājās. Dēļ visais vainīga tikai tu. Beigas. Un te ir mūsu attēlotie tēli, kas būs mūsu filmā. Tie ir 2 ārsti. Un tas būs ieroču pārdevējs. Gadījums. Te ir attēlots diezgan neprecīzi, bet te ir tas te ieroču veikals, kurā viņš atrodas. Tad te ir, kā viņš sit pie gleznas sienu, bet viņam uzkrīt visu glašīgals. Tas karājās augšā, viņš viestās glaznas. Jā. Un tad atbrauc pakaļ. Viņam ātri iet un viņu ienes iekšā. Un te ir, jā, mašīnā. Un te ir kā brauc. Un te ir attēlots, kā viņš izkrīt ārā no mašīnas. Un te ir attēlots, kā... Ārsts, kurš prasa. Jā, kā ārsts prasa. Jautā, vai jums ir veselības apdrošināšana. Un tad viņi te viņu pamet. Tad viņš šeit saka, ka ies mājās ar kājām. Klustumu! Ar kājām. Un tad te ir attēlota zīme, kur ir uzrakstīts, ka nākamā slimnīca 100 kilometru ir. Tad viņš... Mēs uzzinājām, ka visgalvenākais ir scenārijs un kadrējums. Tūlīt jums Laura par to pastāstīs. Mūsu filmu sauc Zelta kauls. Reiz kādā kolodi raka zemi un domāja, kāpēc viņai tik ilgi neveicās. Tad viņa raka un izraka zelta kaulu. Un pie sevīm nodomāja, beidzot man veicās zelta kauls. Viņa pazvanīja uz avīzi un teica, halo, vai avīzi? Es esmu atradusi zelta kaulu. Atbrauca žurnālists. Viņš kaulu safučēja no visām pusēm un teica, zelta kauls, tā ir sensācija. Žurnālists atbrauca uz izdevniecību.
Iesēdās pie datora un sāka rakstīt rakstu par zelta kalnu. Pēc apmēram dienas iznāca avīze, un tos no sākuma ielasīja direktors un domāja, vai cik skaists kauls, ja tādu dabūtu manas suns, viņš būtu ne tikai laimīgs būtu arī es. Bet tajā pašā laikā avīzi sāka lasīt arī biznesmenis un sāka domāt pie sevi. Ja šito kaulu dabūtu un pārdotu, es dabūtu ļoti daudz naudas un būtu bagātāks par pašu direktoru. Tad direktors zvanīja savam kurjeram un gribēja, lai viņš brauc pakaļ kaulam, bet viņa kurjers gulēja un nedzirdēja to, ka telefons zvana. Pēc dažām minūtēm arī biznesmenis zvanīja savam kurjeram, bet viņa kurjers arī gulēja un arī nedzirdēja, kā zvana telefons. Tad direktors un biznesmenis izdomāja, ka paši brauks pēc kaula. Direktors ieradās minūti ātrāk nekā biznesmenis, bet nepaspēja pat aiziet līdz kaulam, kad biznesmenis pie kaula arī bija klāt. Un abi nodomāja, tas ir tik skaists kauls. Viņi sāka ar kaulu braukt un mēģināja kaulu dabūt savā īpašumā. Galu galā viņa kaulu salauza. Un tad tas vairs nebija zelta kauls, bet bija parasts vecs novecojis kauls. Galu galā neviens netika pie karotās mātes, un abi tika veikti. Jautājumi? Gulēt, bet viņš arī nebija bēdīgs. Viņš tikai tādi divi, kur centās, ka bija bēdīgi. Nu, tur direktoram un biznesmenim bija savs kurjers. Un abi kurjeri gulēja un negribēja braukt aizstāvēt. Arheologs nebija bēdīgs. Viņš to nezināja. Viņš vienkārši apsēdīja. Viņš pēc tam bija bēdīgs, bet tas jau filma par to neko nestāstā. Es jūs gribētu ļoti apsveikt ar vienu dienu, ja mums bija tiešām paredzēta tēma par profesijām, tad jums bija visvairāk arī profesijas attēlotas. Par to es tiešām jūs gribu apsveikt. Jo bija biznesmenis, bija arheologs, bija direktors, un žurnālists bija. Un kurjers tātad ļoti labi. Tātad visiem bija savas profesijas, ko es godīgi sakot neredzēju divos iepriekšējos projektos. Jo citplanētietis nav profesija. Un lācis principā varbūt ir profesija. Es nezinu, kā Bet šie tātad Sijā, kā ir to filmu aizmirsāt? Tur bija daudz profesiju. Tur bija 4 skolotāji. Es ļoti atvēju, tu vari nosaukt tagad? Taksu vadītājs. Tas arī. Es sapratu, ka taksometrs ir taksometrs, ka tur nav vadītājs, tas ir taksometrs. Labi, tad viss kārtībā ir taksometru vadītājs. Tramvaja vadītājs, tur būs tas tramvajs sākumā. Tātad tramvajs ir, bet vadītājs, tramvajs nav profesija klausa. Tramvaja vadītājs. Par tramvaju vadītāju, ja tas projekta prezentācijā netika runāts. Iedrīkst. Runāts par taksometru un par tramvaju. Bet nē, Mūsu grupa taisīs filmu par modi. Un modi mēs attēlosim žurnālā Debesmēne Fashion. Sākumā parādīsies Debesmēne Fashion vāks. Uz vāka atradīsies teksts, kas atrodas žurnālā, dažādas fotogrāfijas
un ar slavenībām, kuras kustēsies, un tādējādi tas tiks attēlots kā filma. Nākamais parādīsies saturs. Saturā mēs sīki izstāstīsim punktu pa punktam, kas sekos pa rakstiem. Tālāk būs redaktora slēja, kur redaktors pastāstīs savas domas par žurnālu un tehniskais personāls. Pēc tam būs balerīnas raksts. Tur tiks attēlots balerīnas tērpi, pati balerīna un intervija ar viņu. Pēc tam būs raksts par popdziedātāju Anu. Par viņu būs dažādi fakti un bildes ar viņu ar dažādiem tērpiem un dažādām frizūrām. Tad būs modes slēga, tur atradīsies jaunākās modes tendences, dažādi tērpi un dažādi aksesuāri. Pēc tam būs dažādas reklāmas, piemēram par ēdienu. Pēc tam būs raksts par modes dizaineru, kā notiek modes dizainera ikdiena, kā viņš veido tērpus un dažādas skices par tērpiem. Tad būs kurpju slēga, kur būs jaunākās un interesantākās kurpes, kuras atrodamas šogad. Vēl būs raksts par māksliniece Elīna, pārveidos vecās kurpes, paņemot vecās kurpes un dažādas rotas, tur lentītes, spīgulīšas un krēlītes. Un pielīmējot pie vecajām kurpēm izveidosies jaunas un stilīgas kurpes. Gaidi nākamo žurnālu! Žurnālā, kad viss ir dzīves, piemēram, no vecas kurpes mēs uztaisam jaunu kaut ko, kā arī tā balerīna dizainers, viņa arī komunicēs, viņa runās, viņa izteiks savas emocijas. Tā, lai tā filmeņa atspoguļot, kas tad notiek tajā modē un ar visām tām profesijām, saistībā arī ar žurnālistiku, arī žurnālists runās, prasīs jautājumu, un dizainers atbildēs. Mēs mēģināsim atspoguļot to raksturu katram un arī tēru dažādi. Tas ir sākums mūsu animācijai. Vai ir kādam kādi jautājumi? Tāds jau man. Druscīt tāds jautājums, un tā ir sakarībā ar profesiju. Ar profesiju, tur ir tie galveni arī tēli, mēs skatījāmies to saturu. Rajāna ir dziedātāja, meitenes gribēja būt balerīnas dejotāja, tad ir kas vēl, dizainers, jā, aktrise, tas viss mums ir atspoguļots, pēc tā mēs arī vadījāmies, ko vispār tur likt. Un fotogrāfs tā kā, ka tās bildes tiek iemūžinās, ka viņas kustās un tādas. Mēs to tad arī redaktors slēgt. Tas arī profesija redaktors. Jā. Mēs tā apzinīgi visu. Es domāju, es esmu absolūti stāvās, vai man ķildrīgs jau. Bet man ir viens jautājums. Jums kaut kādas būs kaut kādas kustības, kaut kas, ja jums tikai būs tāda kā slēdšaus, ja arī kaut kas... Nē, mums ir tā, ka viens fons, un tad nāks viss pāri tā kā multinītē. Jā. Bet tām kleitām būs reāli tēli, ja kleitas pašas būs tēli? Nē, tas ir vienkārši tiem tēliem virsū. Mēs liksim tās kleitas. Mēs vienkārši, tur nav pielīmēts tā arī. Jā. Tas ir kā sākumiņš. Nu, tagad nē. Jā. Mūsu filmas nosaukums būs Nībūs Tā mums cieņu pret mūsu māksliniekiem. Meitenes
meitenes. Rižāna. Mūsu filmas nosaukums būs Nībuls rozes stāsts par skaistisko filmu par traku dizaineri un mēģināt izglābt viņu no negatīvās enerģijas, varētu teikt. Viss stāsts ir uz pamata, ka žurnālistē ir bargs direktors, un viņi grib, lai būtu speciāli raksts par dizaineru, kurš ir attaisījis jaunu portālu, kur nezinu, kur viņš ved. Un viss šajā stāsta pamats ir tas, kā vispār, kas notiek aiz tā portāla, protams, sākumā arī ved. Sākās viss, kā, ir agrs rīts, viņi ir ceļojumā un viņiem nekas nenotiek. Pazinās telefons ir ļoti agrs un viņi piecīs, pazina viņa nogurus arī kādiem šeit. Un atbildes ar telefonu, boss ir ļoti bargs un arī parunā, viņi ļoti steidzās pie dizainera. Varētu viss palīgās. Jā. Dizaineristi. Lūk, ir dizaineri istabas interjers, kā arī ir skaisti. Protams, dizaineris tikko izlas no psihoneiroloģiskās slimnīcas. Un ir ļoti traks, un viņam ir apsēstība ar miskastēm. Un viņam tomēr neiznāca to izārstēt. Bet toties vismaz viņš nav tik traks, kā viņš bija tajos laikos. Un žurnālistē mēģināja, un arī dizaineris lūk ir pats, kā ar savu draugu un izkasti, varētu teikt. Pēc intervijas viņi nevarēja normāli intervēt, jo dizaineris nebija tāds ļoti mierīgs, viņš visādas lietas piesēnās un tā. Arī viņi izdomāja, braukšu atpakaļ uz mājām, bet pa ceļam gadās tā, kad izplūst riepa. Ko darīs, jāapstājas, tomēr apstājas ar citu mašīnu, viņas vīrs īstenībā. Viņi nezināja, ka vīrs atbraucis ar komandējumā vai kaut ko dar šajā vietā. Viņi nezināja. Viņas sāk, viņiem ir strīds, kā, protams, arī mēdz būt ļoti bieži vīram un sievieti. Viņi sarunā un domā, ka dosies portālu. Tad viņi domā, ka dosies caur portālu un viss būs kārtībā un sāks lielā daļa. Viņi iet portālā un sāks viss jautrības. Viņi pārvēršas par dzīvniekiem. Varētu teikt, ka viņi cilvēki vairs nav, viņi ir dzīvnieku lomā. Un viņi staigā kā dzīvnieki, viņiem nav darba, viņi ir parastajā pasaulē, bet dzīvnieku pasaulē. Tad vēlāk jau sāks piedzīvojumi dzīvnieku pasaulē, viņi ļoti izbrīnīti sākumā. Arī satiek dažus citus cilvēku dzīvniekus, jaukumus, kas ir izgājuši caur portālu, lai izmēģinātu to, kur ir bijuši dizaineru eksperimenti. Un viņi kā satiek arī visus, un tā ceļam pienāk nakts, un viņi iet mājā, viņi ierauga suni, kur arī ir par cilvēku dzīvnieks, bet viņi ļoti ilgi laiki jau tur dzīvo, jo ir tā, ka viņi ir iegājuši tie portālā un nezinājuši, kā tikt ārā. Arī negatīvs bijis, viņi ir palikusi, viņi ir ļoti gribējuši tikt atpakaļ uz parasto pasauli. Protams, vēl satiek vēl vienu dzīvnieku, kurš ir kosmonauts. Viņš vienkārši ar savu kosmosa kuģi lidojas pa parasto pienceļu galaktiku, bet tomēr gadījies slikts gadījums, viņš ir aizsūts uz citu galaktiku, jau uz šo portālu pasauli. Un kā arī viss beidzies, viņš ir nolaidies tur un kļūs arī par dzīvnieku. Un beigās arī viss beidzās, ka viens no šiem visiem dzīvniekiem, cilvēkiem ir putns un pilots. Un, ir lidmašīna, kur viņi varētu aizlidot, un viņi aizlidoja arī ar viņu, lūk šādu. Tā, piemērs, kā aizstīšu šī lidmašīna, ir, viņi aizlido atpakaļ uz normālo pasauli, jo tā zeme galvenais ir jāizlido no viņas prom, un viņi pārvērsās par normāliem cilvēkiem, ka viņi izkāpj ārā. Mēs arī parādīsim savus izgatavotos tēlus. Lūk, ir suns, kurš ir iesprostots tajā pasaulē jau ļoti ilgi. Lūk, arī zirgs, protams, nav vēl salīmēts un tā, un arī žurnāliste. Lūk, ir pilote, šoka,
ļoti lielā šokā. Izskatās, ka viņa atrodas, ir pārvērtusies atpakaļ, un arī kā putns. Un dizainers nevar iziet cauri šim portālam, jo viņš ir pārāk traks, viņš ir pilns ar negatīvo enerģiju. Ir tā, ka viņš paliek parastajā pasaulē, kamēr visi citi mēģina saņemt šo Nībuls rozi, kā ir nosaukums šai filmai, jo Nībuls rozē ir tāda smarža, kas izārstē no jebkuras slimības. Un lūk arī kosmonauts, un arī suns, un arī nelaimes kuģis, 14. ja kā nesaprot romiešu ciparus. Un arī biznesmens. Vēl pūts nav izgatavot, kas es būšu kā pūts, biznesmens pūts. Un arī kā mēs esam salikuši savus tēlus, tā arī mēs runāsim. Piemēram, žurnālisti ierunās Estere, pilotu un pūtni ierunās. Tālāk. Nebūs pagrūtu to sataisīt visu. Tik daudz. Mēs jau esam daļu arī sadomājuši lielāko daļu. Kā jūs atspoguļosiet tās enerģijas? Jūs stāstījāt par to, ka negatīvā enerģija, kā to varēs Nē, viņš jau uzvedīsies, viņam varēs dzirdēt, viņš būs tā kā, protams, ir tā, ka viņš uzvedas vienkārši traki visā. Tur arī būs parādīts filmiņā, piemēram, viņš runās šo... Nē, nesabojā visu. Jā, es nesabojāšu. Mums ir daži pārsniegumi, un mēs izmantosim visinovatīvākos paņēmienus animācijas filmu veidošanā. Mums būs ļoti dažādākas tehnikas, ja? Mums būs, piemēram, aplikācija filma, un biznesmenis vispār nebūs filmēts. Viņš būs tikai pēc tam zīmētā. Dizainers, es ļoti atvainojos, pārteikt. Tātad dizainers nebūs filmēts, viņš būs zīmēts, un pēc tam uz datoru ielikt, un viņam jau būs dažādāki efekti, tur strīpas un skaismas. Man arī viens. Es nesaprotu, varbūt tā roze arī kaut kur parādās. Jā, viņa pašā. Viņa izārstēs. Viņa parādās kaut kur, ja? Viņa parādīsies, kad viņa tā kā ieraudzīs to rozi, jo, ja neparādīs, tad jau vispār nebūs. Jo viss tā filma jēga ir izārstēt to dizaineri ar Nībuls rozes smaržu, kur viņiem vajag noplūkt aiznes uz parasto pasauli. Protams, tur ir visādi piedzīvojumi pa vidu un tā. Man arī viens jautājums. Vai tās inovatīvās tehnoloģijas nav drusku bīstamas, vai tā negatīva enerģija uz mums neizstarosies kaut kādā veidā no ekrāna? Katrs Bet mums ir tikai viens negatīvs tēls. Mums netrauc. Nē, Bet mums ir tikai viens negatīvs tēls, un mums ir pozitīvas beigas, un mums ir visi, tātad var gadīties, ka tie... Tātad filmas vidū mēs sajutīsim viegli tādu nelabumu, bet beigās viss būs labi. Jā, beigās būs Nībuls rozes smarža. Mums būs filma ar smaržu. Jā. Kurš no jums izdomāja sižetu? Es ļoti atvainojos oponēt, es tā neteiktu. Manuprāt, visi savu ielika artā. Bet viņš doma, Bet Daniels bija pirmais, kurš pateica, ka biznesmenis ir traks. Anna pateica, kādā krāsā. Dizainers, jā. Jā. Un Anna pateica, kādā veidā izskatīsies portāls. Jā. Un visi zināja savas profesijas un zināja, kāda arī dzīvniecība bija pārvērtīsies. Un vispār tur būs ļoti duāls visas tādas. Es aizmirstu parādīt vēl šeit ar lidmašīnas kabīnu, nepateikt, kā varētu izskatīties, pašas beigas vienkārši jums tā piemēri. Protams, tiks izkrāsot un tā dekorēta. Protams, apmēram šādi. Patīkams sēdvietas. Vēl ir jautājumi?